Re, viss ēters ir te! Turi manu roku stipri, stipri, zelta druvas kūpoši lauki, iedeguši traktoristi, brāļi un draugi. Tā ir Kurzemes daba, tā ir dzīve kolhozā un lauku darbi. Un vēl tie ir mazas meitenes vērojumi un izjūtas, kuras rakstniece Andra Manfelde atceras pēc vairākiem gadiem, aprakstot poēmā ar mammu. Ja būtu par, tad būtu tikai par manu mammu. Bet šī grāmata nav par manu mammu, tā ir par visām mammām, un es pat gribētu teikt par vecākiem kā tādiem, jo gadās jau reizēm arī tā, ka tētis ir kā mamma. Man gan dzimtā tā nav bijis, bet sievietes parasti to iznes, jo man šķiet, ka tomēr ir tā, ka ir Dievs, un nākamais ir mamma vai vecāks, tas, kurš atdod sev pilnībā bērnam. Poēma ar mammu stāst arī par vecvecmāti Augustu un tanti Lidiju, no kurām meitene iepazīst pieaugušo pasauli. Tāpat par laikmetu, vietu un valodu, piemēram, minot apvidvārdus kādi jaunajai paaudzei, tagad ir nesaprotami. Dores, gotens, zoste un kaut ko tādu, kas jau ir pazudis, kas vairs es domāju, ka vairāk nebūs. Es varbūt pēdējā paaudze, kas zina, kas ir kombikorms un kas ir gotens un kas ir... Pat nezināju, kas ir kukunis, tas ir tur, kur karājās tā melnā gaļa, un nu tā tad šis viss. Šeit ir ikdienišķas skumjas un jautras ainas, tomēr tās nebūtu jāuztver tikai kā Andras Manfeldes bērnības situācijas. Tas ir izjūtas un iespējams arī atrastas atbildes. Man gribējās pacelt kā sakralizēt, varbūt tā, jo baznīca mums tur laukos nebija, neviens ticīgs tur nebija, bet tajā visā bija tāds liels, liels dziļums. Lai grauž nagus un pirkstus sūkā, vērības tikai pie lopiem un tīrumiem, lūk, zemnieka daļa. Man tiešām gribas ar šo grāmatu sveicināt tos, kam arī bērnību laukos bijuši, kas zina to, un tā iepriecināt un sveicināt, un es ceru, ka tā patiks. Andras Manfeldes poēmu ar mammu klajā laidusi izdevniecība Dienas grāmata. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.